Tātad, atrodoties šeit pie RTU Liepājas universitātes, no manas skatu punkta es redzu pāris būtiskas lietas. Viena no būtiskākajām lietām būtu Kurzeme, otra – kinoteātris, bet visbūtiskākā lieta ir šie soliņi. Vissvarīgākais no tiem ir izmisuma soliņš, kas atrodas tieši tur. Kāpēc šis soliņš ir tieši izmisuma soliņš? Ir pāris iemesli. Ir skaidrs, ka daudz studenti pīpē, kāsīt saltiņu, cigareti, da jebko. Kāpēc mums vajag šo soliņu? Lai varētu iznākt starpbrīžos, ja, vai pauzēs un uzpīpēt. Un ko tu pīpējot vēlēs? Tu vēlēs apsēsties, ja? Tu vēlēs apstīties svaigo gaisu, ja? Tu viņu gribi ieelpot, ja? Bet tu gribi arī dabūt savu nikotīnu devu, ja? Viņiem vajag drošu, ērtu vidi, kurā apsēsties un izbaudīt savu šo procesu. Ja ir izvēles un ja tu staigā apkārt, tu redzētu, ka šajā apkārtnē ir daudz smukāki soliņi. Tikai pāris soļus no universitātes mēs šeit redzam, ir vienkārši burvīgi soliņi. Ļoti estētiski ir sakopta vidi. Jo paskatoties tagad uz šī izmisuma soliņa apkārtni un vidi, mums pirmkārt trūkst pajumte. Mums nav patvērums no dabas apstākļiem, no lietus. Nākamais, ko es redzu, kas tie pa gružiem? Paskatāmies lūk uz šo. Kas tas ir? Vai tādā vidē mēs vēlamies patvērties, vai tādā vidē mēs vēlamies atpūsties? Diezgan nesakopti, ja? Skatoties uz šo iestādi, es domāju, ka šī nav atbilstoša patvērumu vieta mums, studentiem. Un varētu domāt, ok, studenti var nākt šeit, uzpīpēt. Jā, bet ir iemesls, kāpēc mēs nevēlamies, lai studenti nāktu pīpēt šeit, jo šeit tomēr ir bērnu laukums, un šeit noteikti uzstās arī bērni. Viņu tuvumā mēs nevēlētos, lai nāktu pīpēt cilvēki. Varbūt labāk, lai viņiem ir vieta tomēr ar pajumti, kaut kādu, kur vienkārši var uzpīpēt tur, nevis nākt bērnu laukumā. Jā. Vai jums liekas, vai pie studijām būtu labi, ka cilvēkiem ir kur papīpēt, lai viņi nenāk te bērnu laukumā pīpēt? Domāju, jā. Tāpēc es domāju, ka būtu jābūt attiecīgai vietai pretī universitātei, kur varētu studenti to darīt. Ne šeit. Bet šis soliņš pilda savu pienākumu. Viņi tomēr var apsēsties, bet tu uz viņu nesēdētu, ja tu vēlētos sēdēt. Tu uz viņu sēdētu tikai tad, kad tu pauzē atnāc uzpīpēt. Mēs dabūjam savu nikotīnu devu, un mēs apsēžamies, un mēs atpūšamies. Šeit tas viss notiek. Un tas viss notiek izmisumā, mācību, stresa izmisumā. Mēs šeit atnākam, mēs patveramies. Un tāpēc šis ir izmisuma soliņš, kuram ir potenciāls būt daudz labākam. Un tas arī viss.